2025. gada 11. janvārī Kokneses turisma informācijas centrā tika atklāta Latvijas Dievturas sadraudzes ceļojošā izstāde Latviskās dzīvesziņas dievestība tautas vēsturē dievturībai 100. Tās idejas autors, mākslas zinātņu doktors Uģis Nastevičs. Jau studējot Latvijas Universitātes maģistratūrā, viņš sāka iedziļināties Latvijas vēsturē un dievturības kustības izveides pirmsākumos. Taču studējot doktorantūrā, iepazinās ar Latvijas valsts arhīvā uzkrātajiem dokumentiem par Latvijas dievturas sadraudzi, tās darbību un dievturības idejas autoru Ernestu Brastiņu. Viņš pētīja Latvijas pilskalnus, publicēja rakstus par mākslu un ornamentiku. Latviešu folkloras krātuvē viņš veidojis Latviju dainu mitoloģisko rādītāju un tematiskos tautasdziesmu krājumus. Viņa darbs Mūsu dievestības 1000-gadīgā apkarošana stāsta par dievturības idejas rašanās apstākļiem un tālāko attīstību. Apzinoties, ka mūsdienu sabiedrībai ir nepietiekamas zināšanas Latvijas vēsturē, Uģim Nastevičam radās ideja izveidot uzkrāto materiālu izstādi. Ne tikai skolēniem un studentiem, bet arī ģimenēm, visai sabiedrībai. Tai skaitā arī neredzīgajiem, piedāvājot lasīt braila rakstā un aptaustīt izstādes priekšmetus, bet invalīdiem ratiņkrēslā piedāvājot ērti piebraukt pie vitrīnām, lai ieraudzītu eksponātus acu augstumā, un tādiem, kuriem patīk 3D tehnoloģijas, ar kuru palīdzību izveidotas Latvijas muzeju krātuvju artefaktu izsmalcinātas kopijas, un tādiem, kuriem patīk lietot QR kodus, lai izzinātu paplašināto saturu.